Šis rīts ir saulēns, nokrišņu nav, bet vietām zemgalē gaisa temperatūra rīta agrumā pazeminājusies līdz -1, -2 grādiem. Dienā būs mainīgs mākoņu daudzums, vairāk nokrišņu ir gaidāmi. Dienas vidū tie skars valsts centrālo daļu un arī valsts austrumus Vidzemi un Latgali. Valdošais būs mērens, galvenokārt dienvidu puses vējš, piekristē tas būs brāzmains līdz 11 metriem sekundē un gaisa temperatūra Kurzemē no +6 līdz +11 grādiem, valsts centrālajā daļā +10, +12. Valsts austrumos dienā gaisa temperatūras svārstīsies no +9 līdz +13 grādiem. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd gan vēl dzestras, gaisa temperatūra tikai +2 grādi, bet dienā, spīdot saulē, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +10, +12 grādiem. Diena lielākoties Rīgā ir gaidāma saulaina, tomēr brīžiem var arī pavisam nedaudz uzlīt.